Tumsa un migla, miegs un nogurums, ķibels ar auto un muitas birokrātija. Tie ir tikai daži no izaicinājumiem, ar ko saskars brīvprātīgie šoferi, kurus Ukraina nogādā humanās palīdzības kravas un ziedotās automašīnas. Bet tas viss ir nieks, kad pretī stājas konvojistu apņēmība un saliedētība. Jūs esat sapinušies ar foršiem čaļiem un čalenēm? Tad mēs dodamies. Jā, visi gatavi. Pasas ir visiem pārbaudījāt, vai jums līdzi pasa? Tas viss konvojs ir kā tāds viens liels organisms, un ja kad organismā vājākais ķēdes posms saplīst, tad visiem par to ir jārūpējis. Bet tu galīgi kas nedeg? Galīgi. Jā. Katra mašīna vidēji izglābi 10 cilvēku dzīvības. Slava Ukraiņi! Herojiem slava! Jūs esat sapinušies ar foršiem čaļiem un čalenēm. Jāatzīmē galvenais būs dakce. Daktera ļoti jau pieredzējis arī viens no konvoja dinozauriem, ja tā var teikt. Un cilvēki ir visdažādākie no visdažādākajām jomām, visdažādākajiem uzskatiem, bet šeit viss pilnīgi vienoti. Es nevaru tā kā mierīgi vienkārši dzīvot savu dzīvi un darīt savas lietas, kamēr blakus kaut kas notiek. Un otrs, es zinu, jā, jau es arī zinu, ka tiem cilvēkiem Ukrainā tā palīdzība tiešām ir nepieciešama. Redz, tā situācija jau ir drausmīga pat pa sevi, un es domāju tā, kad tas ir mazākais, ko var izdarīt. Aizbraukt un palīdzēt, aizvest mašīnas, kaut kādu ziedojumu sveikt. Kadrā ziņā brausties būs kā piedzīvojums, jo auto liels milzīgs. Viss ir ļoti retas, citnībā arī diezgan dārgas mašīnas. Šomums viens latviešu puisis Norvēģijā pārdeva gan, bet pa ļoti labu cenu. Daļai ziedot, tiksim tā. Un viņas ir ļoti jaudīgas, ļoti vienkāršas, dīzeļi. Tāds būtībā traktors, ar kur tu var vilkt tanku, nepārspīlējot. Braucam līdz Bauskas cirkulim, pilnas bākas, kafijas vispārējais, Kaunas cirkuls, viss tas pats process. Kija, kurš ņem Kiju? Viens rādītājs. Nocu? Viens drosmīgais. Tad mums ir viens bus, kurš, ar kuru nebūs jāčakarēs ar deklarācijām. Kuram ir Latvijas numuri. Ford bus. Nu, kādam ir jāpiesakās, lūdzu. Dod. Viņš ir pirmais tur, atslāk iekšā. Tehniskā ir tur. Kārtējais Twitter konvojs jau ir sastājies ceļam kopumā 15 apvidus automašīnas no šajienas Jaunmārupē tulī dosies uz Ļvivu, Ukrainā. Arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa dzīs vienu no mašīnām šo te Nissan X-Trail apvidnieku, ko konvojam noziedojas kāds senioru pāris no Aizkraukles. Mums ir termos ar tēju, kārba ar uzkodām, visi nepieciešamie dokumenti. Esam gatavi ceļam. Gandrīz 1000 kilometri līdz mūsu galamērķim Rāvarusku pilsētai Ļvivas apgabalā. Tā, pirmā mašīna brauc Pathfinders zaļgānā krāsā, pārējie smuki aiz viņas stājās un smuki brauksim tūlīt. Tā, ka mēs iebraucam, pildam uzreiz visas mašīnas, nevis katrs savu nomet sūkni un aiziet pēc hotdoga. Mēs vienkārši uzpildam un tad paņemam, uzpildam nākamo, kas ir aiz jums, visu laiku, lai to sūkni nenoliktu. Visiem jābūt dīzelim, kāds reti, kurš var būt benzīns. Varbūt, ka ir benzīns, bet tas ir ļoti reti. Konvoja enkurs laikam ir amerikāņu dudinātors, kuram pie šīs te miglas un slidināta ceļa
tie starp 80-90 ir tāds nu, komforta ātrums. No visi kārtībā, katrs arī turās savā komforta ātrumā. Migla un melni spīdīgais ceļš ir ļoti, ļoti skaists braucamais laiks. Bet mēs esam braucam uz 70 pēdējā, ja tā, ka visi kārtībā, mēs visi tiksimies Kauņā. Un tagad arī uzmanām bāzi, jo ir pagrieziens pa labi. Lūdzu, nepalaižam garām pagriezienu pa labi. Mēs spītīgi paliekam uz A17, tātad braucam aplī taisni. Kauņas Circle K visiem ir atļauts paņemt savu ēst, ko viens sirds vēlās. Eiropas ceļos amerikāni savā uzdās labi, bet, protams, šis auto nav baigi paredzēts, tādai šoseis braukšanai tāds speldošs sajūts. Es un vairums citu šoferu dzenam citu ziedotājus arī par tos auto, bet, lūk, Kaspars uz Ukrainu ved ziedot karavīriem pats savu busiņu. Un ne tikai to. Mums ir ģenerātori, te ir kaut kādi siltās lietas, un tur dziļumā, tagad nevar redzēt, ir ģenerators, kas nepieder man, bet ir manas, tiksim tā, ir manas sievas tēva, kur viņš ilgu laiku nav izmantojis, un es paklusu viņu vedu uz Ukrainu. Tā kā viņš nemaz to nezina. Es ceru, ka viņš nedusmosies. Viņš viņu kaut kādas 8 gadus nav lietojis, un es ceru, ka viņam nebūs viņš vajadzīgs. Jau kādas 5 stundas esam ceļā, konvojs tuvojas Polijas robežai, Lietuvas Polijas robežai. Nu, virzamies tā diezgan lēni prātīgi, braukšana nav viegla, teikšu kā ir tumsa. Latvijā un Lietuvas sākumā līdz Kauņai arī bija pamatīga migla, tagad gan redzamība labāka, migla izklīdusi, un tā vien šķiet, ka tā migla ir kļuvusi par ledu, kas ir noklājies uz ceļa, tā ka braukšanu tiešām jābūt ļoti uzmanīgiem. Bet, nu, organizācija ir tiešām labā līmenī, esam pastāvīgā saziņā ar organizatoriem un citiem konvoja biedriem un turamies kopā. Pirms brīža gan sanāca neliels kurios Kauņā benzīntankā, kuriem bijām piestājuši uz atpūtu un tieši tajā brīdī, kad taisījāmies projām, no benzīntanka izbrauca arī cits konvojs, jo notiek laikam vairāki, tur bija vairāki pikapi arī ar Latvijas tranzīta numuriem un daļa konvoja atzīšos estai skaitā. Apjukām un sākam sekot tiem pikapiem, bet nu visi braucam vienā virzienā, tā ka esam atkal satikušies un turpinam ceļu kopīgi. Polijā kaut kur mums būs arī gulēšanas pauze, lai atgūtu spēkus un tad jau tālāk līdz Ukrainas robežai. Kārtot formalitātes un tad tālāk uz Ļivības pusi. Kaut kā pārāk ātri pirmīt sapriecājos par to, ka migla Lietuvā beigusies. Polija mūs sagaidīja ar pamatīgu miglu ceļu remontdarbiem. Turklāt Iksteliņam arī viens lukturs ir izdedzis, kaut ko redzēt bija ļoti grūti. Lukturi mēs te nenomainīsim, diemžēl, bet nu vismaz logu tirītājs nomainīsim, jo tie arī ir izbeigušies un arī kaut ko redzēt bija gandrīz neiespējami. Tā visi pēc minūtes izbraucam, stājamies rindā, pirmais pathfinders, pēdējais zilais mājas bus, 100 km līdz nākamajam punktam, tur pildam degvielas, dodamies. Pēdējā zupas virtuve. Mans pirmais konvojs sanāk bija 30. marts. Tie nav paši pirmsākumi, bet nu, tas ir tāds nosacīts sākums. Ir daļa tādi, kas brauc ļoti bieži, kas tiešām brauc 11 reizes, pāri 20 reizēm, un ir ļoti liela daļa tādi, kas aizbrauc vienu reizi. Bet interese nenoplok, jo tad, kad ir vajadzīgi tie šoferi atrast viņus, nu, tas ir
burtiski minūtes vai stundas, kad uzreiz arī var atrast. Tie ir gan soctīkli, gan mums ir WhatsApp grupas, kurās ir jau iekšā visi tie, kas tas, nu, kurus interesē tie braucieni atrast, nav grūti. Tur vienmēr šoferi pietiek. Nu, tur ir tā, ka mūs sagaidīs pretī Ukraiņi, un mēs viņiem nodosim tās mašīnas. Tie ir no Ukraiņu fondiem, no tiem... No tām kara daļām pārstāvi, kuriem mēs viņus atdosim un tālāk viņus aizies. Bet nu, visas tās, kas ir tās džipveidīgie 4x4 mašīnas, tās jau arī iet uz pašiem karstajiem punktiem. Front. Nu šis noteikti skaistuls priekšā, kas mums tagad apstājās. Nu, esam netā no Ļubļinas, pāris stundiņas pagulējām. Un mēs tam esam vienīgais konvojs, rekordī Anglijas latviešu brauc palīgā. Ne pirmo reizi vedu Ukraiņu armijai humāno palīdzību, ne tikai pašu mašīnu, bet arī preces, kas ir ziedotas, dāvinātas. Šoreiz iekšā ir gan pārtika, gan arī siltais apģērbs, un gan civilējiem, gan arī kaujiniekiem. Un jā, kāda izsajūta to Kijā? Sākumā neviens viņu tā kā negribēja ņemt, ne? Nu jā, sākumā negribēja, bet es pieteicos labprātīgi un klausies, kāds vāģis izturēja garo ceļu ar visu 2.9 dīzeli bez turbīnas. Pret kalnu bija grūtāk, bet toties automāts un baigais komfortiņš. Esam piebraukuši, šis benzīntanks mums būs pēdējā pietura pirms Ukrainas, te sapildīsim degvielu un saņemsim instrukcijas, kā uzvesties šķērsojot robežu. Ja jums pārāk iepatiksiet, lai saņem, viņus varētu interesēt mašīnas VIN numuri. Nu, tad jums būs jāpaložņāk ar to mašīnu un jāatrod, kur tas VIN numurs mašīnai ir. Ja? Vai nu sliekšņi vai aiz kapatu, nu atradīsiet droši vien, bet tas ir, ja jūs nemācēsiet pareizi pasmēdīt. Esam jau netālu no Ukrainas robežas, ceļā jau ieskaitot visas atpūtas pauzes, jau stundas 18. Viņi ir nogurums, bet nu visas mašīnas turās, viss ir izturējis, tā ka drīz pilnā sastāvā būsim sasnieguši robežu. Konvojs joprojām stāv, bet muitas zonā vienam no dalībniekiem ir problēmas ar deklarācijas aizpildīšanu, bet konvojisti savējos nepamet, startēs tikai tad, kad visi varēs braukt kopā. Nu, paldies Dievam, mums ir izdevies piedeklarēt eļas pudeli. Tad mēs dodamies tu līdz, brauksim tā kā tur stāvam, smuki. Nu, kad konvojs bija braucis Ukrainā, tālu gan mēs nebrauksim, drīz vien šeit. Tiksimies ar Ukrainas armijas pārstāvjiem. Atdosim viņiem mašīnas un paši ar pusiņiem dosimies atpakaļ uz Latviju. Mēs brīvprātīgie mūsu zemes vārdā gribam jums pateikties, ka palīdzat mums grūtā brīdī. Un ceram, ka arī turpmāk starp latviešu un ukraiņu tautu būs tikpat labas un draudzīgas attiecības. Un ceram, ka nākotnē varēsim jūs uzņemt viesos jau mierīgā Ukrainā. Liels paldies! Slava Ukraiņi! Galvenais, ka raiti viss ritē, vispār, dalīdzinoši tā, ka jā. Esam ātrāk nekā pat plānot. Vakardien reāli izšāva korķis pozitīvā ziņā, nu adrenalīns un nasas, nu tādas sajūtas. Tās 12 stundas, protams, bija bišķi izaicinoši braukt, bet nē, forši vēl bija, kad es atdevu arī auto un tur tā dāma, kas bija pieņēma viņa tās emocijas, viņiem paldies, jā. Un tās bildēšanās un tur. Ne, tie kādi ir slikti, vēl vajag. Jā, un man arī sanāca tieši atdot karavīriem to bus, un arī tā kā, nu, kad tu zini, kur aiziet tas auto, viņš neaiziet tur kādam spekulantam vai kā, ka viņš aiziet reāli īstajās rokās, un tas ir forši. Jā, tad tie ārsti, kas saņēma arī tur ārsta aprīkojumu, tie bija arī tādi
emociju pārbagāt, kad viņiem kaut kas nāk. Nekas tāds nebija, man bija jūs jau dapu. Tev jābrauc vēlreiz. Emociju pārbagātību. O, tu mums atsmeti, paldies! Nē, mēs tikai tev uzskatām. Tavs ievas skrien man pretī, saka, paldies, man mīru atmeti. Nekā tāda nav, nekāda pateicība. Sāri, jā, labi, atmeti, mums ok, kāpju miekšā. Es te gulēšu. Bet tad tiekamies nākamajā, es domāju, ne? Tiekamies, jā, tiekamies. Tiekamies. Čau, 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 č